Vides vērtība. Sena vides vērtība Ģibuļu pagastā ir tilts pār Silupi, pāri kuram kādreiz veidis Rīgas Ventspils lielceļš. Tilts ir būvēts pagājušā gadsimta sākumā. Kolhoza laikos, kad tika veikti meliorācijas darbi, Silupītes skaistie līkloči tika novirzīti citā gultnē, un tā šodien vairs netekt caur tilta apakšu. Tagad tilts ved uz nekurieni, bet jaukie stāsti par bērnu dienu darbiem un nedarbiem ap Silupītes tiltu, joprojām ir dzīvi vietējo iedzīvotāju atmiņās. Gatis Apsītis Ozoliņš ir 40 hektāru liela meža saimnieks Lībagu pagastā. Viņa ieguldījums meža kopšanā jau pamanīts Latvijas meža īpašnieku biedrības rīkotajā konkursā sakoptākais mežs. Gatis uzsver, mežs ir bagātība. Ir ļoti svarīgi, kā to kopju un uztur. Lai arī Gatim nav speciālas izglītības, tomēr visu nepieciešamo apguvis pašmācības ceļā. Tieši šajā īpašumā notikušas pirmās dziesmu dienas. Mežā ir forši, apliecina Gatis. Sijā pērkonzirgi dibināts šī gada martā, lai izglītotu sabiedrību par iespējām miedarboties ar dabu, nodrošinot kvalitatīvas un unikālas alternatīvās izglītības mācības. Nodarbībās tiek piesaistīti zirgi. Tas ir papildu rehabilitācijas veids, kas ietver fiziskās veselības uzlabošanu, sociālo prasmju attīstību, pozitīvas kognitīvās un emocionālās izmaiņas. Līdztekus pērkonzirgi sniedz iespēju atpūsties pie dabas, izbaudot tās neskarto savvaļniecisko pusi. Nākotnē viņi vēlas ārzemju turistiem parādīt, kā smaržo Latvijas daba, cik tā ir dažāda, un ka tā ir viena no pasaulē retākajām ekosistēmām, kuru lielākoties nav skārusi civilizācija. Nenoliedzami Lubes pagasta vides vērtība ir Bīlavu velna laiva vai laivveida akmenskrāvuma senkapi. Par šo laivu apkārtnes iedzīvotāji zinājuši teiku, kas vēsta, ka vietējā novada vecākais Vidzers noslēdzis līgumu ar Velnu, lai tas aizber ar smiltīm jūras šaurumu starp Sāmsalu un Kolkas ragu. Tā vācu kuģiem būtu slēgta ieeja jūras līcī un līdz ar to atņemta iespēja piestāt Kurzemes krastā. Lai to izdarītu, Velns koka kuģos vedis smiltis, taču naktī trešā brauciena laikā to pārsteigusi gaiļa dziesma un Velns aizbēdzis uz elli, bet kuģi pārvērtušies par akmeņiem. Tādējādi izveidojušās Velna laivas, bet mežs, kurā tās atrodas, ieguvis nosaukumu Vidzera mežs. Mērsraga bāka vienlaikus ir gan industriālais, gan arī militārais mantojums, un jau 146 gadus tā ir svarīga navigācijas iekārta. Bāka tika iesvētīta 1875. Gadā, Tās uguns augstums ir 21,3 metri. Ilgus gadus pie bākas nebija atļauts piekļūt, bet kopš 2006. Gada bāku iespējams apmeklēt, uzkāpjot tajā un baudot skaisto skatu. Bāka ir iemūžināta arī Latvijas pasta izdotajā pastmarkā.